teiktu visiem, man sauc Ligita Paņēviča, es esmu žurnāla medības jaunais korespondents. Šodien mēs runāsim daudz par putniem. Uz sarunu esmu aicinājis Antru Stīpnieci un Andru Stīpnieku, lai pastāstītu, kāda ir situācija ar medījiem un putniem šobrīd Latvijā. Un sarunā piedalīsies man kolēģi Katrs Štērns. Šī gada sākumā iznāca grāmata Latvijas līdzdojošo putnu Atlanti, kas apskata Latvijā līdzdojošo putnu izplatību skaitu no 80. Gadu sākuma, kad bija pirmais Atlants, līdz 17. Gadā, kad beidzās iepriekšējais Atlants. Šobrīd tiek vākti dati jau nākamajam līdzdojošo putnu Atlantam. Bet tātad, kad mēs apskatāmies šajā tabulas daļā, kas no līdzdotājiem mums pieaug, praktiski augādāji, pelēkā pīle pieaug, meža zosis pieaug, un kanādas zosis vēl tajā grāmatā nemaz nav, jo tie pirmie līdzdošanas pierādījumi ir tagad pagājušo gadu šogad, kad viņi reāli parādās ar cālīšiem, ir redzēti. Tātad mums ir trīs pieaugušas sugas un trīs mezopīle, cekulpīle, gaigals, stabils. Visas pārējās peldpīles, kas mums vēl ir medījams, Latvijas līdzdojošās populācijas ir ļoti maziņas vai samazinās. Eiropā arī prīkšķis samazinās visā reālā, garkaklis samazinās, un tagad, piemēram, ir nesen ir Eiropā izdarīts pārrēķins, un viņš vēl vairāk, jau tā aizsardzības kategorija jau ir vulnerable, samazinās gan pie mums, gan Eiropā laucis, un tas ir, tā ir medījuma suga. Mēs nevaram teikt, ka viņš samazinās medību rezultātā, bet, ja kāda suga kļūst ar sliktu aizsardzības statusu, tad tās medības vairs nevar būt līdzspējīgas. Tāpēc tie ir līdzdotāji. Paiet augusts, prīkšķi, piemēram, ātri aizlido projām, viņai jāziemo ir Āfrikā, viņai te nav ilgi ko kavēties. Tad savukārt arī jau medību atklāšanā mums parādās tās sugas, kas pie mums daudz lielākā skaitā, kā būtu tikai vietējo līdzdotāju tēviņi, lielajos ezeros, labās nagļos, vēl kādos dīķos, varbūt iekšzemē bagātīgos salasās pīles uz spāvu maiņu. Tas viss dabā ir ļoti gudri iekārtots, ka ja tas tēviņš paliks šeit, viņš būs barības konkurents tiem bērniem. Spāvu maiņa ir ļoti daudz obaltu un vēlas prasošs process. Viņam vajadzēs tos pašus kukaiņus, kas ir vajadzīgi bērniņiem augšanai. Tāpēc viņš ir apaugļojis, pīle jau sēž. No cilvēka viedokļa, baigais maita, aiztesās vecis pameta sievu un bērns un aizgāja kaut kur projām. Ja? Bet patiesībā tas ir ļoti gudri. Viņš aiziet uz tādu vietu, kur arī ir daudz barības, bagāta barības bāze. Viņš var izaudzēt savu kvalitatīvas spāvas, un viņš nekonkurē ar saviem pēcnācējiem. Un tāpēc mums ir tajā atklāšanas gulumā daudz mežapīļu, vairāk platknābi, kā varbūt Latvijā ir tā līdzdojošā populācija. Pelēkā pīle, viņa šobrīd pieaug gan visā Eiropā. Piemēram, babītē pēdējos gadus pelēkā pīle ir nomedīt vairāk kā mežapīle, jo tā tajā Eitrofa ezerā, cim redzot, veidojas ļoti laba spāvu maiņas vieta šai sugai. Gaigals pie mums arī, vismaz kādreiz Jūrmalā, bet gaigals spāvu maiņas vietas pie mums bija Jūrmalā, tur Kaltene, Bērsciems, Svētupas grīva, arī tā kā viņas jūnijā, jūlijā ir tas maksimums, viņas ir to spāvu maiņu pabeigusi un izklīst. Arī tie gaigali tēvi neparādās varbūt mednieku gūmā, jo viņi ir arī
Viņi ir bijusi tajās palmaiņas, viņi ir bijusi lielos pūļos pirms medībām, tagad viņi dodas tālāk savās gaitās. Un, nu, kādi ir kaut... varbūt tie galvenās tās problēmas, tie iemesli, kāpēc tad samazinās kaut kādas sugas, tur varbūt globālā sasilšanā vai kaut kādā... Jā, arī. Bet es vēl gribēju pateikt par medību sezonas beigām, kad nu, mēs ir dzirdēts no mednieku, nu, un tad gaidīsim ziemeļniecis. Nu, uz tām ziemeļnieciem, tad nu, mēs tagad iesim. Un tātad septembris, oktobris, kad jau caurceļo Baltvēders garkakls cekulpīle un zosis un jūras pīle, kas melnā pīle, tad nu nāk tās ziemeļnieces. Bet ziemeļniecēm arī, mēs paskatāmies pēc Somijas pētījumiem, tām ziemeļniecēm arī nemaz tik labi neiet. Un vēl tā lieta, kam tu nepieskāries, ir... arī vienkārši tie, kas, nu, tie, kas ir parastie migranti, kas ir jaunie putni, kas nāk septembris, oktobris, kas ir, nu, tīri ziemeļu sugas, ko mēs medījam. Jā, jo mūsu mežpīles aiziet uz ziemošanas vietām jau rudenī, viņas ir Polijā, ziemos viņas Dānijā, un, teiksim, tās, kas pie mums ziemo, tās jau ir vairāk Somijas, Krievijas mežpīles, pat tīri bet tās sugas. Kas... nevienmēr. Kā parāda arī gredzinošanas dati, ja mums ne, ir uz vietas vietējās. Ja ir uz vietas piemērota barības bāze un ir ūdens, tad jaunie putni, kas ir šogad izšķījušies, viņi nekur projām var arī neskriet, viņi paliek, kamēr viņi paliek. Nu, var palikt, tikmēr viņi paliek. Jo iemesls ir tas, ka mazāk resursi tiek iztērēts pārlidojot, ja, un viņi varbūt ātrāk atpakaļ uz vietas likdošanas vietās un pirmie aizņemt labākās likdošanas vietas. Ne visi ir šie tālie migranti. Kā šī pārtika, viņiem, piemēram, tāpat lauksaimniecība, visi tos mazos kukaiņus ar tiem pesticīdiem, taču noplacina to daudzumu. Ir sūgas, kurām jā, bet tai pašai mežupīlai nu, viņai ir graudi. Es gribēju varbūt pajautāt, runājot par dažādu sugu populāciju samazināšanos vai palielināšanos. Protams, ir dažādi apstākļi, tāpat laikā mēs varam minēt arī globālo sasilšanu, kuras sekas, tad, kā es saprotu, ir barības pieejamības izmaiņas. Varbūt var pastāstīt par to, kurām sugām šī brīža dabas situācija ir pozitīva un kurām viņa, teiksim, traucē vai samazina šito izšķilšanās sekmes un pīlēnu izdzīvošanas iespējas? Nu, kā jau mēs tev tās tabuliņas redzējām, kas ten mums iet uz augšu? Mums pieaug augādāji. Nu, un gaigali. Jā, bet arī augādāji pīles sākumā pīlēni, viņš barojās ar kukaiņiem. Arī viņas, bet nelēm jau tā, ka pirms nebija šī klimata svārstība. Ir dabā arī, nu, protams, tas viss tiek regulēts caur nāvi, jā. Visi, kas neiekļaujas spēles noteikumos, tie eliminējās, jā. Tas nav tā, ka pīle nolēmi, ja es tagad tur liksdos ātrāk vai liksdos vēlāk. Viņai ir kaut kādi klimata un gaismas dienas garums saka, tagad ir jāvairojās, ja viņai laiks to atļauj. Viņa, tas arī, piemēram, ir ļoti dažādi ir sugas, kas uz vietas savāks tam dējumam vajadzīgās barības vīles. Ir sugas, kas savāks ziemošanas vietās, jau uzēdusās aizlidos tur, tad izlietos, ja ir šis modelis, ka jau uz likdošanas vietu lido ar visām uzturētām lielāko daļu barības vielām, tad atkārtots dējums ir ļoti problemātisks. Dabā ir tā, ka ap to laiku, kad pūčulēns čiļās, jābūt sniegam nokususam, tad un pelēm labi ieraugāmām, sadzirdāmām. Ja tā nenotiek, tad tas agrais gals, nu vienkārši, un pīlēm arī ap to laiku, kad mercām mazoļu šķiļās, ir trīs normālos gados bija trīs ļoti izlidojumi pīķis.
Trīsaļoga mājā, piemēram, izlidotas resnais Chironomus plumosus, tas, ko makšķernieks sauc motiļi. Vēlāk sezonā jau ir citas sugas sīkākas kukāņa attīstās grādu dienās, teiksim. Tas motils ir attīstījies ātrāk. Izlidojums ir, a pīlēni vēl nav izšķīlušies. Pīlēni izšķīļās, a motils jau ir kāzu deju nodeļojis un viss sveiki. Viņiem jāiztiek ar kaut kādu citu barību. Vai arī otrs variants. Pīle perēja, viss labi. Bet trīs dienas pirms šķilšanās atnāca ūdele, pīle izglābās cāļus, liks vispostīja. Nu, tā ir pelpīle, viņiem tagad jāsakrāja barī atkal rezervas jaunam dējumam. Jāmēģina viņš izperēt, un kaut kad vēlāk pjāņiem nu, cālīš izšķiļās, bet arī tas pīķis nav. Viņai kaut kādām viendienītēm, maz, nu, kas arī ir garšīgs un veselīgs, bet tomēr netik tā hemolīmfa tam trīsuļodam. Viss mēs šis invazīvais plēsējs, kas ir nu, tā kā tā sezona kļūst garāka, un tie atkārtotie dējumi, viņi nav tik dzīvot spējīgi. Vēl ir tas, ko Egils mīt. Nu, jābūt ir viss, nu, tā kā ķēdīķi. Tas, ko Egils minēja, ka šobrīd tie pesticīdi, kas tiek liedot, tas kukāņu nervu indes visā, var to runā ļoti, ļoti daudzās zemēs, ka sarūk kukāņu skaits. Kukāņu daudzums, kas ir barība tam pašām laucim, kurš, kā mēs redzējām, viņš samazinās. Lauču cāļi arī ēd kukaiņus. Pēc tam viņš ir augēdājis. Bet arī tās pirmās dienas, pirmās piecas dienas tam cālītim, tagad dzeltenu maizes ir iztērēts, kaut kas ir jāēd. Jāēd ir daudz, jāēd ir obaltumvielas. Ja tad ir slikts laiks vai nav ko ēst, nu, tad vienkārši nu, nebūs to jauno putnu. Viņi neizdzīvo. Tāpat ir tātad, tev var būt biotops, kurš vienkārši sliktāk ietilpība, jo nav to kukaiņu, nav vai plēsējs, ir plēsoņas, ja, kas to biotopa ietilpību pazemina. Bet pats biotops var pazust. Viņš var aizaugt, viņu var nosusināt, jo tur taču, tas dīķels vai tā vecā mājvieta tur lauku malā, tie taču kvadrātmetri, tos mēs varam nosusināt, apsēt, mums būs tur platības un tā, bet nu, rudenī atnāk mednieks un nav jau kur. Tas viņa medījumais dīķis ir pazudis. Tā kā tas biotopu zudums ir ļoti nopietna problēma. Dānijā, kur medī pamatā Somijā augušās pūpīles, nu, parastā pūpīle, medī tikai tēviņus, tāpēc, ka tas izšķīlās viens pret vienu un reāli dabā ir 5 pret vienu. Jo, nu, plēsonības, slimības, viss, un tur medību sezona ir tāda, kad tajā laikā, kad ir tēviņu mātīts labi atšķiram, un šai sugai viņi ir labi atšķiram arī citos periodos. Un ir vienkārši, nu, medība noteikuma pieskaņojas situācija dabā, un mātīts nemedī pūkpīlē. Bet tas, ko es gribēju, ko es tagad esmu nosērojusi, ir šis projekts, kur ir mednieki kopā ar Somijas lauksainiecības ministriju, ir liels projekts, kurā ir gan biotopu atjaunošana, ir aizsargājumās teritorijās, apēm ir 80 teritorijas, kur veic biotopu restaurāciju, un 400 hektārs veido pilnīgi no jauna dažādas dīķus. Un savukārt mednieki gan piedalās šais atjaunošanas darbos, gan ir liela tā
aktivitāte invazīvo plēsēju apkarošanā. Ūdele, jenotsuns Somijā ļoti aktīvi cīnās pret šiem plēsējiem. Un tas, ka mums ir ziemeļnieces, ko medī, tas lielā mērā ir arī nu, šo ziemeļu teritoriju darba nopelns. Mums ir tāds nu, no viena grāvja otrā. Vai nu visu daudz, vai nu tagad populācija paliks slikta, nu tad aizliegums. Bet normāli šie kaut kādi limiti vai manipulācijas ar termiņiem, tas ir normāls apsaimniekošanas pasākums. No Amerikā ļoti liela pieredze, Andris ir daudz interesējies, viņš var pastāstīt, ka tur ir uzskaita pirms medībām, tad tiek nolēmts, cik varēs izņemt no populācijas, un ir monitorings, cik ir izņemts, un ir monitorings, kas ir noticis, un ir šis cikls. Un viņi sugu, kas bija tūpija, nerunāsim par medību aizliegumu, bet ka viņi nu, vispār varētu beigties, viņi dabūja atpakaļ uz kvalitatīvu medījumu apstrādājumu sugu. Jo... Varbūt jūs varat ieskicēt, kas bija šie pasākumi, kas ļāva to izdarīt un cik ilgu laiku tas prasīja? Prasīja tas kaut kāds 20 gadus, ja nemaldos. Patiesībā viņiem visi ūdens putni bija pagājušā gadsimta. Tu sāka, viņi manuprāt, ka to programmu 36. Gadā, jo viņiem bija diezgan spēcīgi pārmedīts, tas viss jau bija industriālās medības, kur katru dienu vīriņš gāja, šāja pa 50 pīlēm, nes uz tirgu pārdod nākamā dienā atkal iet atpakaļ. Nu, un tā strādājot, tu ūdens pat populāciju var dabūt stipri zemē. Nu, tad viņi sanāca kopā, nu, ir droši vien esat dzirdējuši organizāciju Ducks Unlimited, kur... Nu, šajā gadījumā tur kopā strādā biologi ar medniekiem un ir izveidots pieteikami veiksmīgi šīs apsaimniekošanas modeli. Eiropā viņš, diemžēl, nav iespējams vienu iemeslu dēļ, tāpēc, ka šīs te teritorijas, kur Ligzdo augšā ziemeļos, ir pietiekami lielas, nekādas reālas datus no turienes dabūt nevar, vai arī tas ir grūti, plus tā ir Krievija, kur pēdējā laikā komunikācija arī zinātnes sfērā ir diezgan bēdīga, diemžēl. Kur šī te dalīšanās ar datiem ir limitēta un otra lieta ir tā, kad arī no viņi īsti nedrīkst teikt to, kas tur augšā notiek, jo tur ir problēmas ar to dabas aizsardzību augšā zemēs. Kā mums ir ar šīm atskaišu nodošanām nodotiem mednieki, kā ir vairāk nodot, kā gada atpakaļ mazāk iesūtot fotogrāfijas? Par fotogrāfijām un to visu pārējo, tātad ir... Ir valsts oficiālā statistika. Jūs esat mednieks, jūs aizpildat to medību reģistrācijas žurnālu, ziņojot valsts mežu dienestam. Tas ir jūsu pienākums. Savukārt šis medību saimniecības attīstības fonda atbalstītais izpētes projekts, kuru mēs ar Andri šodien prezentējam, tā ir brīvprātīga lieta. Tā ir sabiedriskā zinātne. Tas ir faktiski ļoti liels darbs, ko cilvēks dara papildus tam jau. Jo būtībā jau no vienas puses mēs neko lielu neprasām. Viņš tāpat raksta, jūs tāpat rakstat to reģistrācijas žurnālu. Tikai vēl gribas tādu sīkumu klāt, kā vecums un dzimums. Ja to var noteikt. Un ja to nevar noteikt, nu tad ir šis, kas šobrīd arī daudzās citās valstīs jau attīstās, ir fotogrāfija iesūtīšana. Jo agrāk, kamēr nebija tādas iespējas, Dānijā uz Orkusas universitāti cilvēki mednieki sūtīja putnu spārnus. Kas, nu, tad, kad viņš caur pastu ir pabeidzis, ir diezgan smaržīgs pasākums un arī ķēpīgs. Es domāju, arī meniekiem vieglāk ir jau var nofotografēt un
atsūtīt to bildīti. Par suņiem vai tik izmantots, kā ir tam suņiem vairāk, atskaitās pieaugtas suņa skaits to medniekiem kā palīgi. Nu, vispār, nu, es saku, tas ir brīvprātīgs darbs un mums, piemēram, pagājušajā gadā bija ziņas par 99, no 9, aizpagājušajā gadā, 99 mednieki, 460 medību reizes. Pagājušajā gadā arī 99 mednieki, bet tie par kaut kādiem 50 cilvēkiem atšķirās. Ja? Un arī, nu, tas korespondentu loks mainās tīri, diemžēl, dabisko demogrāfisko procesu ziņā. Ļoti labs korespondents mums Dainis Rengards 20. Gada sezonu pabeidz un devās aizsaulē. Un vai arī nu, mednieki noveco tīri fiziski tur ūdensputnu medības. Tev ir jāspēj laivā no veikli darboties un nu, tas korespondentu tīkls mainās, mēs ceram viņu nostiprināt un atpakaļ pie tā sabiedriskās zinātnes, tad mums interesē arī neveiksmīgās medībreizes. Tāpat ir uzdodām šo jautājumu par pazaudētajiem, par suni. Pēdējā laikā ir parādījušies putni ar sarkocistozi. Mēs arī prasam, nu, vai ir bijuši, vai ja cilvēkam ir bijis šis parazīts atrasts. Mēs arī tas tiek, ir jautājums sarakstā. Un lai saprastu, vai to parazītu atrašanu kaut kā neietekmē, vai viņš ir gājis uz celšanu vai uz gaidi, tad, nu, arī jautājums par medību metodu ir cilvēkiem paprasam, jo šitāds te draņķis muskuļos, es domāju, ka viņam vajadzētu būt grūtāk palidot, ka viņš varbūt biežāk ir, varbūt atrod, tad, ja viņu uz celšanu izceļ. Bet, nu, to mēs tikai šogad iesākām, tas vēl nav atbildēts jautājums, bet mēs turpināsim to vaicāt. Ja jums ir jautājums, cik no cilvēkiem iet uz celšanu, tas arī ir tā. Bet par suņiem ir tā, ka tas suņu skaits pieaug, bet lēnām. Un par to, vai suns ietekmē vai neietekmē, ietekmē, nu, loģiski, ka putnus atrod vairāk, tomēr arī tiem mūsu datiem, nu, ne visi cilvēki. Ne visi cilvēki šos te pazaudētos putnus, ne visi par viņiem atskaitās, un ne visi arī par viņiem, ne visi viņus pamana. Jo, teiksim, tāds putnus, kurš ir dabūjis, nu, izšātu redzi, ka viņš dabū, ja, viņš aizlido tālāk. Nu, būs tādi, kuri saka, nē, es jau viņam netrāpīju, ka, nu, tas nav pazaudēts. Kamēr nav nokritis, tikmēr nav pazaudēts. Tā kā šīta metodika par to, kas tiek uzskatīts par pazaudētu un savainotu, tas arī var atšķirties. Statistikā viņi ieiet, ja viņš ir sašauts, bet aizlidojas neatrast, viņam uzskat kā veikli, kā gājuši bojā? Nu, mēs viņu piefiksējam kā savainotu, bet nekur tālāk jau mēs... No, ne, nu... ne, viņš nevar parādīties tālāk statistikā, ja mēs nevaram neko vairāk par viņu pateikt. Un arī šī te sugas noteikšana, nu, viņa nevienmēr būs precīva. Cik ir tas procentuāli, varbūt, cik ir tie savainotie putni pret tiem nomedītajiem? Liels tas skaits ir tie savainotie? Nu, teiksim tā, tas arī ir atkarīgs. Mēs projektā ir divas daļas, ir kāda lielajos, no medību atklāšanā Nagļos un lielajos ezeros ornitologi cenšas aptaujāt visus medniekus. Mēs ejam klāt pie katras laivas un lūdzam parādīt un arī uzdodam to jautājumu par pazaudētiem. Un ar visu to, ka droši vien kāds kautrējās, kā Andris teica, kāds nav vispār sapratis to problēmu un kāds varbūt kautrējās teikt, ka viņam puse ir ezerā. Atklāšanā
pie visiem medniekiem tas procents ir 20%. Katru piektā pīle uz visiem kopā. Nu, vienā maisā mēs saliekam gan tos labos šāvies, gan tos paviršos un 20%. Mūsu projekta korespondenti, nu, jau tas pats fakts, ka viņš ir pārvarējis slinkumu, sapratis to, ka tas ir svarīgi. Es domāju, mums arī, mūsu korespondentiem ir ļoti maz lauču ziņojumos. Domāju, viņi ir arī nu, apzinīgāk šādai. Tur pie pīlēm tas ir 15%, zosīm tikai 4%. Nu, skaidrs, zosīm tur ir, nu, man liekas, tā gaidīšana ir varbūt lielākas bailes pazaudēt medījumu, un viņš tiek varbūt rūpīgāk notēmēts. Zos vienkārši lielāka, viņi ir vieglāk atrast, nekā, teiksim, kriķi, kas ir krūmos iekritis. Zos medīja uz lauka, un viņu, kur viņai nav iespējas, jā, uz lauka viņa atrast ir stipri vienkāršāk, nekā kaut kur niedrā. Jā, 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 jā. Nu, katrā ziņā plus varbūt vairāk ir tās, kas noraustījās. Zos ir lielāka. Varbūt vairāk ir tās, kas noraustījās un ko Dānijā tur ar rentgenu atradīs tas skrots. Bet nu, kopumā, jā, un ja jā, skatās no... ar suni bez suņa, tad ar suni pazaudētie bija 9,7% šogad, bez suņa 11,6%. Tagad tā starpība nav liela, bet es domāju, ka Andris nokomentēs, ka ļoti liela nozīme ir arī izvēlēties pareizu šaušanas attālumu. Nu jā, jo tas šai ziņā man ļoti patika Dāņu piemērs, kur Dāņiem pēc noteikumiem ir noteikts attālums, kurā tu vari šaut pa pīli un pa zosi. Pīlē tas ir 30 metri, zosīm tas ir 25 metri. Un vēl viena interesanta prasība, kas Dāņiem ir, ka tev kompānijā, tev nav jābūt katram medniekam sunim, bet obligāta prasība pēc suņa, ja tu eji uz ūdensputniem. Gan uz pīlēm, līdzīga prasība ir arī Lietuvā medību noteikumos ierakstīta, ka medījot putnus ir jābūt sunim vismaz vienam uz vairākiem medniekiem, bet ir obligāti jābūt. Ja tas, var teikt, attiecās uz humānu attieksmi pret medījamiem dzīvniekiem un putniem, ja tu medī, tad tev viņš ir jāatrod. Un ja tu nevar atrast, tad nav ko medīt. Nu jā, bet starp citu esmu novērojis arī bišķi otru lietu, ka suņu īpašnieki nu, ja tev nav suns, tad tev suņa darbs jāizdara pašam ir, un tad tu arī šauj tā, lai tas putns krīt uz ūdens, lai tu viņu varētu piešaut. Ar suni tur var dzīvot bišķīt brīvāk, bet suņa īpašniekiem var redzēt to, ka viņi paļaujās uz to, ka ai, suns man jau atradīs, un sākās visādas vaļības, ka sāk bišķīt tālāk šaut. Tikko tu sāc tālāk šaut, tā tas putns var arī aizlidot, nu, stipri tālāk nost un nokrist. Ir pieredze, ja es arī šo rudenu līdu ar pliku dibenu pakaļ aiz niedriem zosī. Tā bija man otrā zos manā karjerā un dabūju normālā ūdenī pamērcēties līdz dabai. Bet tā kā tas suns lielos vilcienos, tas, protams, ir pozitīvi, bet tur joprojām ir jādomā par to šaušanas disciplīnu. Nu, tie ir par attālumiem un arī par to, kur krīt. Nu jā, ja tu šauj zosis no guļas stāvokļa, tad arī pamēģini šautuvē pirms tam izšaut vismaz sēriju, ka tu esi nu, tādā stāvoklī, kā tu būsi pēc tam. Vai arī izlikt tos tās māju pīles tajā drošajā attālumā. Un tad nu, māju pīles, ka orientieris, lai tu, vai arī, ja ir nāk bars, tad nevis tur baram pa vidu un bet tomēr izvēlēties, gan jau kāds nokritīs, bet izvēlēties konkrētu putnu un nocakot tā. Vēl par tiem iesūtītajiem putniem iesūt arī kaut ko, ko nedrīkst šaut? Kaut kāds aizliegt? Iesūt, ko nedrīkst šaut. Daži vispār nesaprot. Tas nav bieži, bet tā notiek. Un paldies, ka tas notiek, jo tas palīdz sab... Pirmkārt, mēs uz katru iesūtīto putnu atbildam, pastāstam sugu vecumu dzimumu
Tad ir mednieki, ar kuriem mēs diskutējam par sugu, ir mednieki, ar kuriem mēs tur apspriežam tos jau dzimumu noteikšanas smalkumus. Un es saprotu, ka tas ir ļoti nepatīkami dzirdēt, ka kaut kāds sievišķis tev stāsta, kad, ziniet, jūs esat kļūdījies ar sugas noteikšanu. Nu, nevienam nepatīk, ka viņam to kļūdu parāda. Un ir tādi, kas jau ir paši pēc šāvienu sapratus, ka kaut kas nav labi, un tad tur ir ar tādu anonīmām vēstulēm. Bet tiešām paldies visiem par drosmu un uzticēšanos, jo, teiksim, ja tas ir bijis gredzenots putnes, viņš citādi varbūt tur būtu nokautrējies, un tas atradums zinātnē būtu aizgājis secen. Un tāpat arī, ja mēs turpināsim teikt, ka viss jau ir, mednieki visu pazīst, viss ir labi. Nu, teiksim, oficiālā statistika par 20. Gadu. Oficiālā statistika ir 55 gaigals, a mums monitorīgā ir 90. A kur palika 40 gaigals? A, es zinu, kur viņš palika. Viņš ir pie Baltvēderiem. Kontaktēt ar mums, tā ir iespēja mācīties. Latvijas universitāte ir izglītības iestāde, es nekad ir iespēja būt par sabiedrisko inspektoru, es nekad neesmu bijusi šajā statusā. Man tur mednieki dažreiz prasa, cik maksā tur tas aizliegtais lops, es nezinu. Es pat nemedīju. Nu, tā pamatlieta jau ir tāda, ja cilvēks ir saņēmies, un ja viņš kaut ko ir iesūtījis, tas nozīmē, ka viņam interesē. Nu, ka viņam šī lieta interesē, nav tā, ka viņš vienkārši iet un šauj viss, kas kustās. Nu, un tad mūsu interesēs ir, nu, viņu mācīt nevis. Nu, tagad skriet uz valsts mežu dienestu un teikt, ka šitam tagad vajag rakstīt brīdinājumu. Bija arī, nu, šogad tas gadījums. Man, protams, viss palvas gaisā, šausmas, brūnkakļi, divus gadus pēc aizlieguma, un cilvēks man stāsta, ka viņš nav zinājis, ka tā suga ir aizlieguma. Un es, protams, tas nevar būt, vad tā teikt, nu, nes cauri, atrunājās, bet tad vairāki mednieki, ar ko es to apspriedu, viņš teica, jā, ja es nebūtu, ja es nestrādātu dabas aizsardzības sistēmā, es ar droši vien nezinātu. Un tad no diviem cilvēkiem, kas paši pazīst un tādas muļķības nedara un zina, viņi teica, es zinu, tāpēc, ka nu, man tāda nozara. Un no, bija izskanēja viedoklis, ka nu, mednieku organizācijas varbūt tomēr par mazi darījuši, par mazi informācijas bijis par šīm izmaiņām, ka to vajag. Nu, es atļaušos tomēr teikt tā, tad, kad pagarina stirnu sezonu par nedēļu, visi pēkšņi kaut kā zina. Tad, kad vēl kaut kādas, nu, tādas viņiem interesējošākas lietas notiek, arī pēkšņi visu zina. A tagad kaut kā nezinu, nu, kaut kā tomēr interesanti. Nu jā, bet ir vēlams vienreiz gadā pārlasīt medību noteikumus un likumu. Varbūt, ka tur ir kaut kāda grozība notikuši. Tā, lai iegaumētu, vai ir kaut kas vai nav un nekļūdītos. Liekas arī iegaumētu, sakot līdz medību žurnālam, tur arī visu laiku publicē jaunums un nevajadzētu būt tā, ka nezinu. Nu jā, bet par šo te iespēju ziņot ir tā, ka tie pamatā tā ir šī te lapa nomedītie orga, bet nav tikai caur šo te lapu, var arī caur WhatsApp kā attēlu, nu, ja cilvēkam liekas tā ērtāk. Facebook. Var arī e-pastā. Tā kā šis te kanāls, ieejot šajā te lapā, tur var redzēt, nu, var izvēlēties to, kas pašam ir ērtāk. Caur Facebook arī, bet, nu, caur Facebook mums bija laikam trīs ziņojumi pagājušajā. Tā kā tas laikam nav guvis popularitāti, bet tāpat. Caur WhatsApp bija ļoti viegli, nu, arī kaut kāds papildu jautājums uzdot. Nu, tiešām domājam, kā to komunikāciju atvieglot un ja no tā, ko mēs darām, ir kāds labums, ja kāds tur tiešām to gaigalu pazīs vai to brūnkakli pazīs,
Bet, nu jā, tā informācija tomēr būtu jābūt par dažādiem kanāliem, jo, piemēram, ja kāds man mēģinātu kaut ko pastāstīt caur televizoru, nu, es televizoru ieslēdzu reiz gadā, jaungadā. Tā kā droši vien jābūt ļoti daudzveidīgai, lai visus uzrunātu. Nu jā, nu galvenais jau jābūt tomēr tai. Man jau liekas, ka tie jaunie medniekiem jau ir mūsdienīgāk, modernāk, viss pieejams internets, ka tieši varētu būt problēma ar tiem veciem medniekiem, kas ir 60 plus, kad viņiem tā informācijas pieejamība bišķiņ ierobežot, par cik nav tāds Facebooks un Instagrams, TikToks un vispārējais. Nu, mums ir arī mednieki, kas iesūta datus papīru formātā. Jā, visi ceļi ir vaļā. Un arī un par to, par tiem tiešām ir prieks izdzirdēt pēc tam, es šito pīli redzēju, un tagad es zinu, kas tā ir, un tagad es viņu nešāvu. Vai es nepazinu, bija tur tādas šitādas, nepazinu un nešāvu. Nu, tiešām tā, tas jūsu vēstules laikam ļoti, ļoti sasildi sirdi un tā patīkam, kad, jo no vienas puses saprot, ka mēs komunicējam ar eliti. Nu, tiešām tie, kas to problēmu saprot, kas var atlicināt sev laiku un šo laiku, un ja viņi medī daudz, tas ir liels papildus darbs un tiešām ļoti liela pateicība šie dati tiek pieņemti un prieku. Es esmu daudz ļoti jauks cilvēks šo dažu gadu laikā iepazinos. Varbūt varam pāriet mazliet par munīciju. Es saprotu, ka Andrs ir liels speciālists, kā šobrīd ir ar tēraudu un svinu proporciju mednieku pāriet lēnām uz to tēraudu. Jo nepatīk jau, jo es zinu, ka īpaši veciem gadgāju medniekiem, viņi saka, nav tā caursišana, tur neiet pērties ar to, kā tagad ir ar to. Nu, es nezinu, teiksim, tajos pašos lielajos piejūras ezeros, kas arī lielākā daļā ir aizsargājumās dabas teritorijas, kur šī besvinu munīcija ir kā prasība. Nu, laiks ir pagājis. Cilvēki ir tomēr arī pielāgojušies un nu, arī tā munīcija ir gājusi, bija šī solīšas uz priekšu un tas, kas ir pieejams, viņi tomēr ir kvalitatīvi. Nu, tā galvenā lieta, tā galvenā pašdisciplīna ir attālums. Nu, ja tu turi tos pašus 30-35 metrus, tad nu, tā atšķirība no tā svina nav nemaz tik liela. Tīri par šo te pašu svinu, un ja mēs runājam par svinu un svinu munīcijas kaitīgumu šādās te ūdenstilpēs, ir divas lietas. Viena lieta ir tas, ka, nu, ja šis te putni, savainotie putni ir arī ar svinu munīciju. Nu, tāpat arī ar svinu ir cilvēki, kas šauj tālāk nekā vajadzētu, un arī tāpat šie putni krīt, un, nu, un arī šajā gadījumā viņi ir. Bet ar svinu munīciju, kur ir svinu skrošu problēma? Pirmā lieta ir tas skrots, kas aizlido garām, kas iekrīt ūdenī, un kuras pēc tam tiek apēstas, ja? Kuras pīles apēd kā gastrolītes, kur kuņģī uzkrājās un pēc tam tiek sabērsti. Šī ir te viena, nu, viena daļa šai te svinu saindēšanās problēmai. Tur vietās ar mīkstāku grunti šis te svins pamazām nogrimst. Nu, tagad tu aizstāji tērauds. Tur ir labi, vietās ar cietāku grunti, tas ir problemātiskāk, jo tur tas viss labums tāpat apakšā ir un ir pieejams. Otrā daļa ir tā, kas vairāk attiecās uz šiem te plēsīgajiem putnēm. Jā, tas pats jūrasērglis, nu, jūrasērglis būs tas pamata piemērs. Jūs sašraujat pīli aizlido nomirst, nu, vai nenomirst, bet, nu, ir savainot, un ērglim viņu ir vieglāk paņemt, nu, un tad ērglis kopā ar šo te pīli apēd arī skroti, nu, un saindējās. Šīs te tērauda munīcija, tērauda munīcijas gadījumā šim te ērglim šīs te šāda veida saindēšanās nedraud, jo, nu, nav šo te indīgo skrošu barībā. Es gribētu vēl pajautāt par svinu. Tad, kad tiek apspriesta tērauda munīcijas izmantošana Latvijā vai arī vispār kopumā Baltijā, ļoti bieži mednieki un arī, teiksim,
ornitoloģijas nozares pārstāvi, viņi min atšķirību starp Eiropas valstīm un svina izmantošanas apjomu un Latviju. Nu, pieņemsim, runāsim par Latviju. Vai ir zināmi dati par to, cik daudz, kāds ir svinā īpatsvars dabā, vai ir kādi pētījumi bijuši, pieņemsim, es nezinu, Dānijā, Polijā vai kaut kur Skandināvijas valstīs un Latvijā? Vai ir šie apjomi, kas nonāk dabā kaut kādā veidā salīdzināti, ir kaut kādi dati par to? Nu, jūs varat paskatīties, cik ilgi... Medību sezona ilgst Francijā, kur vēl februāru vidū medīs, teiksim, no augusta līdz, mums no augusta līdz novembrim. Un arī tas mednieku skaits, bet nav svarīgi varbūt tur tonnas, svarīgs ir pats fakts, atrod pīlēm nav zobu. Pīlēm nav zobu, viņām, lai bet viņi sēd ozolzīles. Kā tās ozolzīles saberzīs? Gar gastrolītiem. Un vai tas ir parasts grants gabaliņš, vai tas ir indīgs gabaliņš, to putnes nevar atšķirt. Pietiek ar to virskārtu, nevis ar tām tonnām vēl tur apakšā, lai to šobrīd sarūkošo populāciju noindētu. Mums pašiem engurē bija pētījums 90. Gados, kur mēs skatījāmies nomedīto pīļu kuņģos, skaitījām, cik tur ir tās skrots. Skrots tiek jau nobērst dažādi lielumi, dažādas nobērz un pakāpēs. Un pēc šī pētījuma es nēdu nomedīto putnu nieres un aknes. Ļoti rūpīgi iztīru. Ja? Jo skrots jau varbūt saberzusies, bet asinīs tas ir. Asinīs tas ir, nierēs aknās tas vēl kādu laiku glabājās. Tā kā tas ir gan rūpes par putnu populācijām, gan nu, tas tā kā blakus efekts arī par savus ģimenes veselību. Ja? Bet tas, kas viņas ir indīgs, faktiski es kopš 85. Gada strādāju, nu, kopš universitātes beigšanas 85. Gadā beidz universitāti strādāja jau agrāk, bija saistīta ar tiem putniem, bet reāli, cik gadi ir pagājuši, un ka par to vēl ir diskusijas un kādam jautājumu, kāpēc mēs pārējam uz neindīgu munīciju. Jo tu pat var tam putnam netrāpīt. Tu aizšauj garām, un tu vienalga nodar postu ar to svinu munīciju. Ja mēs runājam par cipariem, tad arī Latvijas gadījumā, viņi nebija tik briesmīgi, kā tas bija Francijā. Nu, tie dati nav Francijas, bet tāpat bija sugas, kurām katrs ceturtais, katrs piektais putns ir ar šīm skrotiem kuņģiem. Tās nav iešautās, tas ir nu, tas, ko viņš ir apēdi. Jā, jautājums tālāk nākošais man būtu, varbūt jūs varat arī atgādināt, kur šobrīd ir pilnīgi viennozīmīgi aizliegts izmantot svinu munīciju. Un otrs jautājums par šo pašu tēmu man būtu, vai nevajadzētu mums sekot tādā gadījumā Lietuvas piemēram un aizliegt svinu skrošu izmantošanu vispār pilnībā, lai nebūtu jālasa individuālajai teritorijas aizsardzības noteikumi, kas attiecas, piemēram, nezinu, uz Papas ezeru vai Kaņieru vai vēl kaut kur, bet vienkārši skaidri un gaiši pateikts medību noteikumos, ka svinu skrotis nav izmantojamas vispār. Nu, ar mūsu, nu, tā kā mēs esam postpadomi cilvēki, kuri vienmēr mēģinās kaut kur izlīferēt un kaut ko apiet, diemžēl, tad tas būtu sakrīgākais risinājums. Nu, ka tas pirmais ir tās aizsargāmās teritorijas, kur tomēr visvairāk putnu un vairāk cieši, nu, tā kā varbūt mednieki sauca, ka vajag pakāpeniski, bija pakāpeniski, bet līdz tagad jūs pati sakat, ka vienkāršāk būtu, ja visur. Un jā, tas būtu labs solis, un, jo tāpat tās... Nu, es daudz strādāju ar lietuviešu auditoriju, tādēļ es esmu lietas kursā, kā pie viņiem šī visa saimniecība ir iekārtota, un pie viņiem patiešām ir aizliegts izmantot svinu skrots vispār. Mm. Renkuļus var izmantot mazo nelimitēto dzīvnieku medīšanai,
Un visi lielie dzīvnieki ir medījami ar lodiem, respektīvi skrots nenonāk dabā nekur, jo mēs varētu runāt par dabas aizsardzību teritoriju, teiksim, platībām, ja, kas ir Liepājas ezers vai pārējie ezeri, vai, teiksim, kaut kāda purvāja teritorija, steiču dabas rezervāts vēl kaut kur, kur šīs skrots izmantot nevar svina, bet tikpat labi viņas var nonākt dabā upēs un ezeros citās vietās, kur tie putni viņas uzņems. Un iespējams, ka šīs vienkārši striktais galīgais aizliegums būtu ērtāks, varbūt sākumā. Sākumā būtu lieli protesti, bet varbūt pārēji būtu sāpīgāka, bet gala rezultātā mēs ātrāk tiktu skaidrībā un nomainītu munīciju vienkārši. Mums bija pārējais periods šajās te aizsargājumās dabas teritorijās 2000. Gada sākumā. Pārējais periods izpaudās tā, ka 3 gadus neko nedarīja, un tad kad pienāca šī pārējais perioda beigas, tad bija vai kā tad tā, kā nu mums atkal tāpat kā Rīgā ar ziemu, un tad mums pēkšņi atkal pienācis kaut kāds termiņš nemanot, nu ko nu mēs tagad darīsim. Nu, bet, kā jau es pirms tam teicu, ka šajā gadījumā tomēr laiks ir pagājis, un nu, cilvēki, tie, kas ar šīm ūdensputnu medībām nodarbojās, nu viņi tomēr ir pielāgojušies, un nu, praksa rāda, ka Amerika var, Dānija var, nu, tad mēs arī pamazām čīkstot, bet nu, arī tomēr esam parādījuši, ka varam. Nu, tad. Nu, jā, ir vairākas tādas nianses, kas liks cilvēkiem domāt, ka tas viss ir sarežģīti, grūti un briesmīgi un nērti, bet realitātē vienmēr ir, nu, pieņemsim. Ja šādi grozījumi tiktu ierosināti, tad pieņemšanas laiks un spēkā stāšanās laiks būtu pietiekoši ilgs, lai izmantot veco munīciju vai nodot, pieņemsim pēdējā brīdī, ja nav izšauts šīs vecās skrots, nodot policijā un vienkārši samainīt pret tēraudu skrotīm un sākt mācīties tā ekoloģiski tīri medīt, jāsaka. Un vispār zinātnieku vidū netiek apspriests par limitu pieņemšanu par tiem nomedītajiem putniem, jo ir Facebookā, es redzu bildes, kur nomedī 20 10, 15 zosas, 11, kur viņš viņas liek, tā kā uzlikt, piemēram, limitu, 4 zosas, nu pietiek jau reāli. Cik tu apēdīji? Zosas šajā gadījumā pat nebūtu tas sāpīgākais moments. Zosītā populācija ir pieauguša, nu, ar tendenci pieaugoša, un, nu, tur tas, ka kādam ir 0 zosas un kādam ir 10 zosas, tas pa vidu izlīdzinās. Bet tur drīzāk ir jautājums šo te pīļu virzienā. Bet arī vienkārši noteikt limitu kā kaut kādu ciparu, nu, kur tad mēs novilksim to strīpiņu. Vienam liksies, ka te vajag novilkt, otram liksies, ka kaut kur bišķīt vairāk vajag atļaut. Tas principā būtu jāizrunāt. Un šobrīd nu, manā uzturē, nu, priekš manis, tas cipars ir 10 putni. Nu, es cenšos vairāk par 10 putniem nešķaut vienā piegājienā. Tas, cik daudz mēs drīkstam ņemt pie normālas medības saimniecības, tas būtu katrai sugai nosakāms? Nu, tikko tas tiek noteikts katrai sugai individuāli, tad nu, tas process, it sevišķi ar šī brīža mednieku putnu pazīšanu, nu, viņš būtu tik komplicēts, ka nu, noteikti kaut kādu limitu, kas reāli dabā nav ieviešams šobrīd, nu tas. Jā, nu mēs runājam par ideālu pasauli, kur arī būtu tāpat kā Somijā, jūlijā tas uzskaits, un tad, bet nu, Eiropa uz to tā filigrāni un precīzi nav spējīga, jo tas būtu uzskaite, ātra sazināšanās, tad kaut kāds Un kā jau mēs runājām, tā viena un tā pati populācija, viņu Somijā izperētā, viņu medī gan pie mums, gan Dānijā, gan Francijā, un ir arī tie statistikas dati rāda, kā mainās, kad Dāni ir Somijā, tur ir 60% jauno putnu gūmā, un tad arvien mazāk, un tad ir jautājums, vai tie Franči, nepaņem pa daudz vai vispār, nu, cik ilgspējīga tā populācija. Tas prasa šādai migrējošai sugai, kur ir tik daudz iesaistīto un tik daudz dažādi medību termiņi, un tas prasītu tiešām izcilu sadarbību, daudz vairāk monitoringa arī nevis tikai nu,
nosauktos, bet arī izparētos jūlijā. Nu, tas ir tāds skaists sapnis, uz ko tiekties. Mums ir ar to vecumu struktūru vairāk nobedīja vecos jaunos putnus. Te atkal mēs jautājam, kurai sugai? Vispār. Jo, jā, jo katrai sugai ir nu, savādāk tā situācija. Arī atkarīgs no medību vietas, ja jūs medīsiet kādā vietā, kur ir šī spalmēšanas vieta, tad jums lauvas tiesas sastādīs vecie tēviņi. Ja? Nu, tad liekas, ka pēc tās vietas proporcijas skatoties, izskatās, ka tur vispār jauno putnu nav, kas nu, īsti nebūs patiesība. Un tad, ja mēs paskatāmies kaut kādu citu vietu, kur ir vairāk tuvāk tām nu, liksdošanas vietām, tur kā tā bilde ir nu, savādāk uz otru pusi. Nu, tā patiesība kaut kur ir pa vidu. Nu, tāpēc arī kā viena no lietām, kāpēc vispār sākās šīs te brīvprātīgās datu ziņošanas, bija tas, ka mums trūka datu par šīm te mazajām medību vietām. Jo mums bija pietiekami labi noklātī šie te lielie piejūras ezeri. Bet nebija praktiski nekādas informācijas par to, kas notiek šajos te mazajos dīķos, upēs, nu, šajās te salīdzinoši nelielajās medību vietās, kur medīja pamatā meža pīlu. Un tad tagad mēs varam teikt, ka mums ir šie te dati, un ka mēs labāk redzam, kas notiek visā Latvijā, nevis tikai šajos te lielajos migrācijas. Kā jūs apmaināties ar to informāciju starptautiski? Jums ir kaut kāda viena platforma, kur jūs putnu pētnieki tā kā satiekaties, vai atkal, ja gribat zināt par Franciju, vai tieši jāiet tur ir Francijas kaut kādā sadaļā, kā jums tas notiek starptautiski, tā komunikācija? Nu, komunikācija notiek pamatā konferences. Būs rudeni, pagājuši rudeni bija medījumo dzīvnieku pētnieku kongress, kas notiek reizi 3 gados. Nākam rudeni būs tieši Eiropas pīļu simpozijas, kur arī diezgan daudz par to runā. Nu, un ir Wetlands International kā organizācija, kas apkopo. Wetlands International un arī visi dati, visas valstis skaita. Visi dati nonāk kopā, tas notiek katru gadu, un tad var novērtēt, vai tā populācija samazinās, palielinās, vai viņa, teiksim, ziemo vairāk uz dienvidiem vai uz ziemeļiem, jo tas arī ir pēdējos gadus parādījies, ka tagad tas ir tuvais migrants un ir tās siltās ziemas, ir gadi, kad tas smaguma centrs tai visai populācijai ir tā kā tuvāk liksdošanas vietām. Un kā mēs, mednieki, varam palīdzēt ūdensputnu populācijai, kas mums būtu jādara? Jāliek liksdas, jāšauj lapsas un visi plēsēji, kas vēl, ko vēl mēs varam? Nu, ūdeļu ķeršana ir ļoti, ļoti laba lieta. Nu, šobrīd mums ir ar dabas aizsardzības pārvaldi ir projekts, kur pagājušā gadā visu gadu tika ķerts ūdeļs Engures ezera centrālajā daļā. Cipars bija pār pa 40. Tā ir tikai ezera centrālā daļa. Nu, mēs varam saprast, kas notiek visās pārējās vietās. Domāju, ka pie vietas arī ir traki. Nu, jā, bet redz, tur tā lieta, ka šīs te lielās ūdens putnu liksdošanas vietas, tādas tie paši publiskie ezeri, viņi ir pārvērtusies par tādu diezgan bezsaimnieka, nu, tādu bezsaimnieka izklaides vietu, kur atbildīgs neviens par to nav, mēs tur braucam tikai medijiem. Nu, tad brīnumais, ka nekas nav. Nu, lai tur kaut kas būtu, tur ir jāieliek darbs. Varbūt jums ir kaut kāds novēlējums medniekiem 22. Gadā, kā uzvesties, ko labāk darīt, ko nedarīt, kā mēs varam būt labāk. Nu, paturpinot to pašu iepriekšējo tēmu, ja ir ledus, ja, tad liekam mākslīgās liksdvietas meža pīlē, tas palīdz ļoti labi un pieredze rāda, ka šīs te šos te dīķus un šīs te mazās medību vietas tas ļoti palīdz uzlabot ar ieteikumiem. Nu, mācamies pazīt putnus. Būt ir, ja ir medību klubam, ir ūdens platības, medību platībās iekšā, kāds dīķis ezers, varbūt ar likumu ir jānosaka, ka viņiem ir, piemēram, tur uz hektāru
ūdens virsums ir jāieliek, tur pieņemsim 10 mākslīgās līgas, tāda ideja nevarētu iet cauri. Tam jābūt ir no paša vēlmes atkarīgam ar kaut kādiem mākslīgiem noteikumiem. To nevar izdarīt. Jo ļoti vienkārši, ja uzliekot šādu prasību, drīzāk jūs panāksiet, ka tā dīķa vairs nebūs. Jums ir jaunā gada apņemšanās pašiem? Jums ir kaut kāds ambīcijas, kaut kādi pētījumi, ko jūs tā kā gribētu 22. Gadā noslēgt vai uzsākt varbūt? Nu, ambīcijas tīri par to mednieku izglītošanu. Mums ar Andri bija saruna, ka nu, viena lieta ir šis nomedītie ori, kas ir iemācīties noteikti to putnu vismaz pēc šāvienu, lai pareizi paziņot. Jā. Bet mums bija doma par ekskursijām dabā, kur nu, pirms medībām vai rudenī vai kur tiešām nu, mazai grupiņai kaut kā varētu parādīt, kā tas putns izskatās pirms šāvienu. Nu, tāpat arī tiešsaistes lekcijas ir doma taisīt. Tā kā, nu, tiešsaistes lekcija nav tik laba, kā dabā, kā ar pirkstu parādu, kā izskatās un pastāst par šīm te pazīmēm, kā atšķirt, bet arī tiešsaistē ar video tas ir samērā labs veids, kā to var pastāstīt.